Šodienas darbiņš ir tāds, uzliku C-stendu, piestiprināju mazo kamriņu, tā ir pat vieglākā un mazākā, kas var filmēt 4K, un tad mēs varam filmēt top-down view, skatu no augšas. Šodien bija tāds joks, ka iet kārtis, tur viens, ui, kamera noslīdē, divi, trīs, un tad iet klienta karta. Jo viņai sestā lieta bez maksas, un tāpēc arī kārtas tika izvēlētas ar sešnieku. Viņas vienkārši iekrita tieši tādā pašā formātā. Vienkārši interesants vizuālais materiāls. Tad mēs to visu nofilmējam. Alice man palīdzēja ar burvestību, jo tās ir kārtas, un te vairāk kā triks domāts, nevis kā azartspēles. Joks ir tajā, ka mēs liekam kārtas. Tad es kadrā parādu karti, tik tū, kā izsedz kārtas. Alice fiks tās kārtas. Aizvās prom, un es nolieku kartiņu, un klienta karti nolieku, un fonā vairs nav nekādas kārtas, tāds lūk neliels sociālā tīkla video rullītis, reels saucamais tālāk aiziet jau pie kompjutarps. Es ceru, ka te kaut ko var redzēt normāli, tālāk velkam iekšā, video mēs filmējam, protams, ka vertikāli, un taisam divas versijas, mums ir vertikālā versija, Lūk, es paņemšu parādīt to. Liekam kārts, redz činks. Var redzēt ēnu, kur Alice roka parādās, bet tas nav tik svarīgi, es to nepamanīs. Un redzi, parādām bonusus, kārts noliekam, kārts vairs nav. Gatavs augšā, protams, ka liekam subtitrus, jo ne visi cilvēki klausās ar skaņu. Runāju par skaņu. Mēs ejam iekšā. Mūzikas atlasīšanas lapā. Es mūziku pērku licenzētu vienmēr. Un man ir tāda opcija atlasīt pēc garstāvokļa. Tā kā šis ir kaut kas pozitīvs, tad ņemam happy. Un varam atlasīt un klausīties jebkuru no šiem gabaliņiem. Šeit redzams arī waveforms. Un klausamies, kur muziciņi mums dar. Tas, ko mēs izvēlamies, piežām kačā, tā man es neredzu, kur ir poga. Viņš mums piedāvā alternatīvās versijas, kas ir kaut kādi izrāvumi. Varētu rakstīt 30 sekundes, 33, 32, vienalga, MP3, vāv, ko tu gribi. To liekam iekšā, un tad mēs rakstam audio. Audio rakstam ar USB mikrofonu. Blue mikrofonu ir slaveni pasauli ar savu kvalitāti. Šis ir diezgan jau pavecs, bet tāpat tās skaņa ir ideāla. Interesants fakts par Blue mikrofoniem ir tas, ka līdz noteiktam laikam viņus ražoja Rīgā, un viens no viņu inženieriem ir latvietis. Es nepateikšu tagad visu precīzos faktus, bet sāku viņus sadarbību izveidojas starp amerikānietu un Latviju 95. Gadā, un man liekas pat līdz kaut kādam 2004. Viņus ražoja Rīgā. Un tas Blue īstenībā neapzīmē zilu krāsu, bet tas apzīmē uz kaut kāds tur Baltic, Technics, kaut kas. Tā kā interesants fakts, ka šie īstenībā nāk no Latvijas. Tagad gan jau kompānija ir pārdota jau divas reizes, un pēdējo reizu viņa tika pārdota pa 134,8 miljoniem dolāru, un viņa nopirka Logitech. Tā kā tā, ziniet, Blue mikrofoni, īstenībā nāk no Latvijas. Virsū ļoti neglīts izskatās šis te pop filtrs. Viņi, diemžēl, ar laiku paliek briesmīgi izskat. Var uzlabot vienkārši paņemt jokuru zeķi jaunu ielikt iekšā, bet nav vajadzības. Skaņai tas neko nemaina. Un viss. Tad ierakstam audio. Audio turam es parasti kīpiņā uzrakstu fiksi mazo scenāriju. Nu, tas, kas ir jāpasaka, jo līdz kaut tu nospiedīsi to rekordu pogu, tā pilnīgi viss aizmirstās momentā. Tāpēc vēlams, es piemēram arī aizvāstu projām visu vizuālu materiālu, vienkārši melns ekrāns. Lūk, kur mums ir poga. Šeit mums ir poga rekordu. Aiziet laika atskaita 3 sekundes, un redziet, jau mikrofons var virsū un ieraksta to. Un jums automātiski jūsu projektā iekšā ir tracks, ko mēs nu pat ierakstījām. Liekam apakšā, klausamies, pieregulējam equalizerī, lai kāda ir balss. Es tur daru pāris knifiņas, lai man balss izklausītos vairāk kā Barry White nekā manējā.
Protams, ideālā variantā, ja jūs neredzat, es šeit nolieku tādu paštaisītu skaņas izolāciju, lai būtu absolūti, nu, pēc iespējas mazāka telpa. Tā kā tā neliels ieskats, ko mēs te ikdienā darbojamies. Piecas lietas, labas lietas, sestā vēl labāka, jo bez maksas. Noformē OptiGuru klienta karti, kurā mūsu salonā, un saņem sestās brilles par velti. Vai pasūta sesto lēcu komplektu un saņem dāvanu. Alisei šodien dzimšanas diena ir svētdienas rīts, un es sēžu mašīnā un pūšu balonu. Un es biju domājis, tas balons tā kā no to viņu piepūtu visu. Es redzu, viņš ir jāsalīmē no detaļām. Es nezināju. Es happy ir atsevišķi. Līmē virsū divpusīgos skočiņus un tika. Tā, happy. Kāds varētu sākt ražot latviešu valodu? Tikai nu, vienkārši daudz laimes un so. Citādi mums tikai viss ir happy birthdays. Mums agrāk bija milzīgākā VHS kasešu kolekcija. Un tā kā mēs pārvācāmies, tad mēs gan lielāko daļu likvidējām, jo nevarēja vienkārši visu paņemt līdz. Bet nu, tas ir formāts, kas kaut kā ir mīļi palicis mūsu sirdī. Atgādinājums par bērnības laiku, kad skatījāmies stūpas filmus un vēl sliktākas multfilmas un briesmīgākiem tūkojumiem. Bet kaut kā pēc visa šī laika tas tomēr liekas tāds mēs to mīļākajiem video formātiem. Tā kā jā, esmu iedarbinājis un brīvdienās pik pa laikam iekrubalējām kādu veco filmu, kuras izskatās ļoti, ļoti slikti salīdzinām ar to, ko tu vari momentāli straumēt no interneta. I koncern Interfilm предупреждают. Все права защищены. Programma licenzirovana tolka dļa domāšņa prasmotra. Te var redzēt, ka Hanumam palīdz ar linogriešanu. Ķēpājot vienkārši visu ar pomīšiem. Jā, vakaros joprojām piekopju vienu no dienu lietām. Vai es kaut ko zīmēju vai skicēju, vai nu es griežu linogriezumu. Šeit gan es vēl nu, trenējos, tā kā atceros, kā tas bija, kā nebija. Un zīmēju pavisam maziņš A5 formāts, bet drīz jau arī pārmetīšos kaut ko lielāku, jo es gribu uzzīmēt, nu, kaut ko bišķi lielāku par šo mazo A6 formātu, kaut kādu vismaz A5, A4, tā. Tādā es nopietni būtu aizņemt kaut kāds, nezinu, 5 līdz 8 stundas. Ok, nav agars kaut kādi 11, un mēs esam seniem laikiem atbraukuši uz mežu. It kā saka, ka šogad mēs sēnes neesot. Bet nu mēs pameklēsim. Tito! Tito! Šī spār ir tā vietiņa, kur mums vienmēr bija kaut kas. Bet tagad ir pilnīgs nekas. Lai gan līst jau kaut kādu liek, nedēļu no vietas. Pat tādiem ierakumiem un brikšņā. Labākās vietiņas mežā. Agrāk varēja uz pilnīgi tās vertikālās sienas viņas atrast. Tagad neredzu. Alis noteica konkursu, ka tas, ko viņš atradīs vismaz vienu sēni, tas varēs kaut ko Circle K nopirkt par 3 eiro. Tāda vienkārši balva, vienkārši joz uz mežu. Nu, reku atradu pirmo, bet es nezinu, ka viņa ir veca. Ui, liela! Bet es varbūt negriezīšu viņu nostapēs, ka kāda jēgums no vienas sēnas. Alis kliedz, ka viņa atrada, re? Nu, re! To maziņu es pieliku labi. Nu, re, cik normāli. Un mēs paņēmām arī to. Jau tā kā viena serkokē, divi serkokē, trīs. Hannes tas maziņais. Kur mums ir? Tā izvaļā. Nē, apakšā. Mums jau tur viena ir. Vosceles četrās. Piec. Nu, bija vērts atbraukt. Trīs sīpoli. Četri sen. Četri liela sīpoli, lai tā razbavļēt, nu, pašķaidīt. Es tagad tikai atskāru, ka man rokās ir Decathlon cimdi. Decathlon siltā jaka, apakšā ir Decathlon fitness trekers,
Decathlon somiņu viens, kurā mēs tagad sturam sēnes, bet pārstāv šeit Hannes našķīšņu, viņu pielikt pie šīs somas, kas ir Decathlon soma, deuters, jā, kas visi jautā, deuters soma. Tad ir mana paša paučiņš, tad ir pārgājiena bikses, pārgājiena apava, un pat zeķis ir Decathlon. Un man liekas, ka tā nekad nav bijis, kad vienu zīmolu patērētu tik plaši, īpaši ejot dabā. Jā, trīsim vēl vien problēma ir, kas mums baigais mitrums tagad rudenī dzīvoklī. Un vienīgais risinājums, kā es to redzu, ir nopirkt gaisa sausinātāju, jo nu, tās mājas, kas ir būvētas, tur 7., 8., 9., tad, kad bija celtniecības bums, tad neviens nebija plānojis, ieplānojis ventilācijas kaut kāds normāls. O, džungļi! Neliec rokas mutē, tad tur nesako tu pēc paistik uz mežā. Nu, es gribu pafilmēt fēlus, kas tev tur nesanāk. Kas tās smiltis nesanāk? Kas? Grīt ārā. Apskars, izlaiks nokrīt viens. Tad, kad okay. Es salieku, viņš tika paņem un nokrīt, un iekrīt smiltīs. Ā, un tas sabojas. Jā, lūk, notiek fotosesija. Bet man vajag to tur papīrīt, lai es varu reklāmu fiksu iebūstot, kuriem tas papīrīts ir. Ar nosaukumu, ar logotipu. Nu, šīs izstāsts ļoti fancy. Es gan nezinu, cik tas ir dārgs produkts, bet... Nu, mēs varam parādīt. Scarlett's Jewelries. Ā, tā ir āda, izskatās pēc akmens. Kas te vēl ir? Tur viss kaut kas ir. Jā, nevar rādīt. Kāpēc nevar rādīt? Es fiksi ielīdīšu, paskatīšos. Kas ir šis? Šis ir keychains? Jā. O. Atkal nokrit? Nu jā! Kas ir? So 80's. Šī tu vari pamēģināt ielikt, lai tu viss netikā. Kaut kur iemetīšu uz ekrāna Instagram profilu varat iet jautāt un pasūtīt. Ir jau gan pagājis laiks, ir diena, bet ko var redzēt, ka mums ir tik tālu, ka peļķi veidojās. Un pie tam vēl raso jau pat šīs vietas visas. Vekarā var redzēt, ka visur pelējums veidojās. Un tik traki, ka apakšējās vietās jau tek uz grīdas. Nu, te mēs no rīta visu saslaucījām. Tāpēc man vajadzēs to sausinātāju gaisa. Tātad mitruma problēmu. Mitrumu problēmu nolēma risināt vienīgā veidā, kā mēs internetu atradām, tas ir tikai vienīgi ar mitrumu savācēja, kā viņš tur saucās Latvijas gaisa sausinātājs. Papētīju visu, kas ir internetā par viņiem, un sapratu, ka tas pasākums ir baigi dārgais. Principā ir vairāki veidi, principā jāšķās tikai to, cik daudz gaisa viņš dienas laikā var izlaist savu cauri, cik liela viņam ir tvertne un kāda ir aparāta jauda. Un visi aparāti, kas ir līdz 100 eiro vai tur 60-80, principā paredzēti kā maksimums vans istabai, kurā ir 4-5 kvadrātmetri. Es nezinu, kāpēc, bet lai arī tas gaisa apjoms, ko viņš izlaist cauri milzīgs, tur 80 kubi stundā vai cik, bet viņš paredzēts tik mazai telpā, jo maks 80 kubi ir gan ok. Telpas, tas, nu, daudzums, tilpums. Tāpēc, nu, paņēmām šo, jo viņam kaut kur bija rakstīts. Pirmkārt, viņš jau ir ļoti diezgan jaudīgs, tas 320. Tie parastie mazie sūdi bija kaut kādi tur 60, 70 un tālāk. Kas tev vēl bija rakstīts? Nē, tas man neinteresē. Kā lūk, ka viņam... Savākšanas trauks ir 6,5 litri, citiem bija 0,7, tātad, nu, 0,7, es pat godīgi savu nezinu, cik,
ja mums telpā, ekram mums telpā šobrīd mitrums ir 73, un tas ir mitrums, kad ārā spīd saulē un ir ok, ja, pa dienu. Tā kad no rīta tie logi visi noticējuši, tad te ir visi 80% vakarā pārsvarā paceļās uz 80. Un šim bija rakstīts, ka arī kur rakstīts. Moisture extraction rate up to 20 litri 24 stundās. Tātad 20 litri 24 stundās viņš ar savā, kur pārējiem tas bija pats, cik jau bija. Nu, daudz mazāk, tur litrs vai cik. Tāpēc mēs nolēmām par labu lielākam aparātam. Aparāts ir Silvercrest zīmols, kas ir Lidls. Mums ir vairākas mēs preces, pa kur tev tā pistole ir. Nu labi, nav svarīgi. Audisei tad ir tāda pistole, kura, nu, viņiem ir tā otra līnija Parkside, kas ir tā kā L. Un mēs nopirkām šo, mēs baigi priecīgi par kvalitāti. Viņam tā ideja vēl parāda, kāda ir, ka nav vats, tu viņu uzspraudi šādi te virsū, uz pamatnītes. Nu, es zinu, es tev te traucēju kārtošanas darbs. Tā. Redzi? Un, kad tev vajag, tu noņem nost, un tev nav vats, parasti visām limsu pistolēm ir vats. Un čērts ir. Un, principā, es turu tikai vada galiņu galda augšpusīs. Rekur. Un, tā kā man vajag, ka es piespraužu. Jā. Gatavs. Un video var redzēt, ka tā, nu, tā plasmas ir riktīgi izturīga, nav tāds. Nu, tie Ķīnas sūdi un cena viņam bija, man liekas, identiski tāda pat kā Ķīnas sūdiem. Nu, labi, visi jau nāk no Ķīnas, bet ne pat to storijas. Tā kā pakojam ārā darbinam iekšā, nezinu, cenams, ka viņš nebūs baigi skaļais. Kad tas dīvaini izstāst, tad viss mirgo, kad tu skaties normāli, nekas te nemirgo. Nu, visu funkciju ir, lūk, te viņš pūš gaisu, pa aizmuguri viņš iekšā vēl gaisu, šeit viņš viņu kondensē, un tas viss tiek iekšā. Un principā ledskaps. Un te viņš tiek iekšā. Šeit var just ar roku, ka ir ļoti augsts. O, augšā ir vadības panelis. Var zāvēt drēbes, es nezinu. Es neiedziļinājos, bet tas laikam, ja tev ir atsevišķi tāvu, kur tu žāvē drēbes, tad viņš pūš šo te silto gaisu uz drēbēm pie viena savāca mitruma. Tātad mitrums tālāk pa māju neizplatās. Tad ir tas, kas pa kaisiņu tieslēdza. Šis tātad ir mitrums savācējs, šis ir vienkārši ventilātors un šī ir automātika. Automātikā tu iestādi, kur tev ir rakstīts. Principā automātikā viņš pats ieslēdz un izslēdz tad, kad viņam, re, kur, 70% viņš strādā uz maksimāli. Un tam 55-70 ir ieslēgta sausināšana bez zemes ventilātora pakāpa un zem 55 ventilators ir zemāk pakāpē, bet sausināšana vairs nenotiek. Šobrīd mūsu mitrums ir 71, un iestatītais ir 55, pastīsimies, cik ilgā laikā viņš spēs kaut ko sasniegt. Stāv viņš tagad pie loga, tieši te, kur visvairāk mitrums krājās, arī kondensējās uz tiem logiem. Tik savāds aparāts, kur redzētas maksimums, pumpiņa gan īs pie maksimuma. Hanna. Tik savāds aparāts aptuveni divās dienās. Tvertni ir kaut kādi gandrīz 7 litri. Ja nu es tad 3,5 litras dienā mēs varam savākt, lai būtu mums normāls sanāk mitrums. Divās dienās, principā, 7 litri kaut ko kuriem tas uzrodas. Ziņu portālā bija rakstīts, ka cilvēki, 4 ģimeni var uztaisīt 12 litrus dienās. Es nezinu, kā tas ir anatomiski, bet no kurienes viņš radās.